Re, viss ēters ir te! Mazā pieprasījuma un augošo degvielas cenu dēļ kuģniecības uzņēmums Tallink līdz nākamajam gadam slēdzis prāmju satiksmi maršrutā Rīga-Stokholma. Prāms Izabele, kam jau šonedēļ bija jāuzsāk regulārie kruīza maršruti uz Zviedriju, Tallinas ostā kļuvis par bēgļu viesnīcu, bet vairāk nekā 2500 ceļotājiem, kuri bija iegādājušies kruīza biļetes braucienam uz Stokholmu, atdos naudu vai piedāvās doties ceļojumā no Tallinas. Plašākā aizkīnas reportāžā. Ir sajūta, ka pēc diviem gadiem es atgriezies mājās. Jo tomēr ilgi nostrādāju no 2014. Gada līdz tam 20. Gadam. Tā kā, jā, ir sajūta, ka tu esi mājās. Smaids Montas sejā nenodziest, lai gan kuģis stāv un nekustas. Latvijas karogs plīvo mastā Tallinas ostā, un šogad Izabele jūras ceļojumos no Rīgas uz Stokholmu nedosies. Tā vietā 70 cilvēku komanda, kurā puse ir no Latvijas, atbalstīs bēgļus, jo prāmis tagad ir bēgļu viesnīca. Jauns izaicinājums, jauna pieredze. Covida laikā kruīzes apturēja. 6. aprīlī bija paredzēts pirmais reis uz Stokholmu, taču vēlāk to pārcēla uz jūnija sākumu. Līdz šonedēļ uzņēmums paziņoja, ka reisu nebūs vispār. Otrdienas pēcpusdienā prāmis Izabele, kas vairāk nekā 15 gadus bija neatņemama Rīgas ainavas daļa, pameta ostu. Stokholmas maršrutam ir jau 16. Gads, un mēs to atcēlām ar smagu sirdi. Bet pašlaik skatoties uz pasažieru skaitu, neskaidrībām ar ceļošanu un īpaši saistībā ar karu Ukrainā un ģeopolitisko situāciju, tāpat redzot pieaugošās degvielas cenas, kad to visu saliek kopā, mēs neredzējām iespēju veikt šo maršrutu, jo mēs to nevaram darīt veiksmīgi. 2500 pasažieri jau bija iegādājušies biļetes kruīzam Rīga-Stokholma, un tagad uzņēmums sazinās ar katru, lai atdotu naudu vai mainītu izbraukšanas ostu. Zinu, ka citi mēģina sazināties ar mums, bet to nespēj. Es ļoti atvainojos par to. Mēs visiem piedāvāsim alternatīvas. Varēs doties citos Tallinga maršrutos, doties uz Stokholmu vai Helsinkiem no Tallinas, varēs atgūt naudu. Tallink Latvijas televīzijai apliecināja, ka šogad prāmju satiksme ar Stokholmu atjaunota netiks. Bet ir cerības, ka prāmi kursēt atkal sāks 2023. Gadā. Tas mums ir ļoti nozīmīgs maršruts. Mēs tik daudz gadu esam to veidojuši, un mēs negribam to zaudēt. Mums ir ļoti uzticīgi klienti gan Latvijā, gan Zviedrijā, un mēs gribam piedāvāt vieglu ceļošanas iespējas starp valstīm, un mēs centīsimies to atjaunot. Covida dēļ turisma nozare daudzviet pasaulē ir novājināta un nāks pieņemt nepopulārus lēmumus. Piemēram, degvielas cenu kāpuma dēļ prāmju biļetēm no Tallinas, Helsinkiem, Stokholmas un Turku ieviesta piemaksa no 3 līdz 6 eiro atkarībā no biļetes tipa. Bet to, kā prāmju atcelšana ietekmēs turismu Latvijā, pagaidām grūti prognozēt. Aiki Incains, Kupč, Latvijas televīzija.